Veseli bērni ir tas, ko vēlas ik viens vecāks. Kā to nodrošināt, lai mūsdienu bērns būtu veselīgs, par to es sarunāšos ar Rimi bērniem eksperti, pediatru Anitu Mitenbergu. Un uzreiz vērsim pie ragiem. Tas pirmais jautājums ir par to, vai vari nosaukt tādus 3-4 tādus mūsdienu bērna lielākos veselības apdraudējumus, bet kurus ir vecāku spēkos novērst? Pirmais, ko es gribētu teikt, tā ir paša drošība. Un stāstīt par šo. Drošība, tas ir ieskaitot vecākiem, skatīties, kur mājās atrodas elementārās lietas, kā veļas pulveris, zāles, medikamenti, asi priekšmeti. Tas ir pirmais, ko noteikti var novērst, uzlikt tālāk, kur maziem bērniem būtu nesasniedzams. Otrs, svaigs gaiss, regulārs atpūts. Tā ir tā drošība, ko mēs dodam bērniem, lai viņi izaugtu veseli. Lai attīstītos. Vai pie apdraudējumiem varētu? Pie apdraudējumu. Jā. Likt arī, piemēram, uzturu. Jā. Tas ir tas, kad nāk slimnīcā, uz manis pie pieņemšanas, saka, bērns neēd neko. Un tā ir lielākā problēma, ja mēs prasam, es viņu mērus skatos, sveru un mēru, un bērns aug un attīstās. Un piedodat arī vēderu izai bērnam ir katru dienu. Tad viņš arī neslimo tik ļoti. Tad bērns aug un attīstās. Tad tas uzturs ir tas, ko vecākiem prasot, sanāk visādi našķi, visādas uzskodas. Un šobrīd ļoti daudz ir šie saldie dzērieni un saldie jogurti, kas, protams, cukuru līmeni ceļ, enerģija bērnam ir, un viņš negrib vairs ēst normāli pārtikt. Tas arī kā apdraudējums, kas nākotnē var atstāt iespaidu gan uz paaugstinātu asinsspiedienu, gan kur daudz, kur stāk par šo cukuru diabētu otrās tīpu, kas šobrīd jau ir arī daudz izplatītāks jauniešu vidū. Ja agrāk ar to slimoja tīri pēc 40 gadi. Kā trešo apdraudējumu, varbūt stress. Tieši nesen man bija atkal pieņemšanā, kad mamma nāk raud, bērns sāk slimot, pirms tam neslimoja. Ir nomainīts dārziņš. Jo tas ir tuvāk dzīves vietai, un mamma ne pa kam negrib nomainīt. Es saku, bet tu pati zini, ka pirms tam bija viss labi. Tajā dārziņā viņam patīk. Jā, šeit ir kā daudzinātāji, kas viņam nepatīk, bet tu neizmainīsi. Šobrīd ir krūti, teiksim, arī ar šo pašu aprūpes personālu. Varbūt tiešām ir vērts parunāt ar vadītāju, ielikt citā grupiņā, nomainīt bērnu dārzu, varbūt paturēt arī nedaudz mājās viņu, lai bērnam nebūtu šī stresa. Jo stress, kad paaugstināts stress līmenis, organisms izdala stresa hormonu kortizolu, kas savukārt samazina bērnu imunitāti, un tāpēc bērns biežāk var slimot. Šis varbūt nodrošināt normālu psihoemocionālo stāvokli bērnam. Ko acīm redzot, mēs reizēm aizmirstam, nu, ne tikai par sevi, bet arī par bērnu padomāt. Jā. Bet kas mazam bērnam būtu noteikti jāzina par savu veselību? Ko vecākam jau no mazām dienām būtu viņam jāstāst un jāskaidro? Pirmās nepieciešamās higiēnas prasības. Tīrīt zobus, mazgāt rokas, mainīt drēbes, ja tās ir arī netīras vai vienkāršas. Un kas šobrīd, man liekas, ļoti aktuāli, atnākot no dārziņa vai no skolas, tik tiešām pārģērbties mājas drēbēs. Jo zinot, ka šis jaunais vīruss var nosēsties arī uz virsmām, tāpat arī bez tā ir vēl ļoti daudz visādu vīrusu, ko iesaka tīri pārģērbties. Šis ļoti labs padoms, jā. Jo tomēr viņš pat ārā skrēd ar tām pašām drēbēm vai zeķbiksītēm. Zobi ir kā tāda problēma mūsdienās, mūsdienu bērniem, tā zobu netīrīšana vai pavirša tīrīšana? Man tā ir visiem šobrīd tā steiga. Steiga, visu laiku steigties. Tad šis tas moments, ko es ieteiktu, bet varbūt, ja viens šobrīd runā pēc iespējas mazāk šos gadžetus, šos telefons likt, tad šobrīd ir ļoti daudz visāds, ja mēs izmantojam šos mobilos telefons, izmanto tieši tā zobu tīrīšanai, kur ir ļoti daudz visāds aplikācijas. Tās divas minūtes tur ir. Jo tik tiešām, ja uzturātiek, tu lieto daudz šie saldie ēdienu un dzērienu, tā zobu tīrīšana ir svarīga. Tieši tāpat arī, ka šie saldie dzērieni un ēdienu ceļ kuņģa skābi, kas maina šo mikrofloru mutē, un tāpēc ir biežāk arī varbūt bojājās šie zobi. Tas arī ir kā viens no pamata, kāpēc būtu vajadzīgs tīrīt zobus.
Jā, un viņam arī skaidrot, protams, jā, to protams, nozīmi. Protams. Mhm. Bet tas jautājums ir par to, es esmu no vecākiem to daudz dzirdējis, ka, piemēram, jā, jo bērns liels jau pusaudzis, un viņš joprojām nemazgā zobus, nu, jo īpaši uz zēniem to attiecina, bet kā tev šķiet, kas ir tās tie veidi, kā bērnam iemācīt atbildību par savu veselību? Vai veidi, vai vārdi, kā viņu motivēt būt atbildīgam? Viens jau ir, man liekas, vecākiem pašiem ir jābūt kā piemēram. Un es domāju, ja no mazotnes tas ir mācīts, jo tieši līdz tiem 5 gadiem ir tas, ko mēs vecāki ieguldam. Un tad tas nāk tālāk atpakaļ. Nu, jā, gadās vienreiz arī mēs citreiz esam piekusuši nepārmest viņiem. Bet atbalstīt, lai pieliek sev kādu sīmību, zina, tagad ir ieliek varbūt kādu atgādinājumu. Pie tā paša spoguļa pīzlietas neaizmirst iztīrīt zobus. To jā. Nē, var jau būt, ka pie motivācijas dara, nu, šobrīd, kad ir COVID-19 izplatība, tad vecāki nu, bija spiesti mācīties skaidrot, kas tas ir. Tad iespējams, ka šī iegūtā prasme varētu noderēt arī daudz citu lietu skaidrošanā, gan par vienalga zobu tīrīšanu, par sportošanu, par, par higiēnu un lietām. Par to ir, protams, arī par attīstību. Par meiteņu un zēnu attīstību arī tas ir ļoti svarīgi, jo tāpat ir praksē, es redzu, kur atnāk vecāki, kas varbūt kautrējās par to parunāt, par meiteņu attīstību, par šīm lietām, kas varētu sākties, tad ir arī dakteri, kas to varētu labprāt paskaidrot. Un ļoti bieži ir arī kāds krustmācis un krustāvi, māsītes, brālēns, ko vairāk klausa nekā vecāks, kas arī ir pilnīgi saprotams. Tā kā varbūt ņemt kādu blakus palīgu. Varbūt ģimenē ir vēl kāds māsiņi vai brālīts, kas arī var mudināt. Bet nu jā, galvenais neatstāt to, kā nežinot protams, jautājumu. Protams. Jā, paldies tev. Paldies.